Sākšu ierakstu. Labdien visiem! Prieks jūs redzēt, ka jūs atradāt laiku šīs dienas, lai piedalītos šīs dienas prezentācijā par atvērto zinātni. Es tūlīt mēģināšu nošērot savu ekrānu ar jums. Ir. Tātad, šīs pasākuma ideja radās, jo mēs ik pa laikam kāpārsnes 2020 no kontaktpunkts organizējām informatīvo semināru Tancilo bibliotēkā. Un mēs tik, kur piedalās arī Gīta Rozenberga no Open Aira projekta. Un tad mēs sapratām, ka vajag mazliet vairāk tā kā telpu un laiku, lai pārrunātu atsevišķi tieši atvērtās zinātnes jautājumus. Un starp citu ar jums runāja Laura Žinska no apvāršas 2020 nacionālā kontaktpunkta. Tad idejiski iesākumā es pastāstīšu, kas ir tas, kas šodien ir plānots, lai nav pārpratumu. Tad šodien būs tā, ka būs iespēja uzdot jautājumu question and answers sadaļā, un šodien seminārs būs stundu garš iesākumā, tad es pastāstīšu vairāk par apvāršu 2020 un nacionālo kontaktpunktu kā tādu, tad Gīta Rozenberga no Open Air projektu un nacionālās atvērtas piekļuves dienas pastāstīs par, kas tad ir īsta Open Air un nacionālās atvērtas piekļuves dienas, un tāpat pastāstīs garāk par atvērto zinātni un konceptu. Tad mums pievienosies kolēģis Ilmārs Laidiņš no Rīgas Tehniskās universitātes, kurš vairāk pastāstīs par projektu un arī European Open Science Cloud kā tādu. Un pēc tam mēs esam uzlūguši arī kolēģus Lauru Cikovski un Jāni Kamparu pastāstīt vairāk par šiem fair datu principiem pārvaldībā, jo tas ir viens no atvērtās zinātnes stūrakmeņiem. Un pēc tam arī varēs uzdot tā kā vairāk jautājumus, ja būs nepieciešamība. Vai visi mani dzird? Jā, dzird. Labi. Kādam ir jautājums? Es domāju, ka mēs izmantosim jautājumus atbildes un tad rokas celšanas tā kā opciju izmantosim vēlāk citādāk. Iespējams, ka pārāk daudz laika paies tā kā koncentrējoties. Bet idejiski, kas tad īsti ir apvāršas 2020 un nacionālais kontaktpunkts kā tāds? Un par programmu ir tā, ka apvāršas 2020 ir viena no lielākajām Eiropas Savienības programmām tieši pētniecībai un inovācijām, un laika posmā no 2014. gada līdz 2020. gadam tika ieguldīta tajā ap 80 miljardiem eiro. Un par nākamo programmu, kas ir apvāršanas Eiropa, tur šobrīd tā kā ideja ir ieguldīt tā kā 100 miljardus bez sakarā ar Brexitu un ar Covidu, tur iespējams tas viss joprojām mainīsies tā, ka mēs tuvākajā laikā redzēsim, kāds būs tā nākamā ietvara programma šajā kontekstā. Un par nacionālo kontaktpunktu, kas šo pasākumu arī šodien tā kā inicijē kopā ar nacionālās piekļuves dienestu, mēs esam tā kā atbalsta komanda, kas ir konsultēt tieši cilvēkus par apvāršanu 2020. Un mēs atrodamies Vaļņu ielā 1, 5. stāvā, tā, ka pie mums var nākt uz konsultācijām. Tikai šobrīd ir tā, ka sakarā ar visu Covid situāciju mēs konsultācijas sniedzam attālināti. Un tas, ko es jums iesaku, jūs varat apsīties mūsu mājas lapā un izpētīt, kuri jums visvairāk interesē, kādas ir jūsu jomas, kuri no mūsu ekspertiem jums visvairāk varētu palīdzēt. Jo, piemēram, es konsultēju cilvēkus tieši vienā no apakšprogrammām, kas ir Eiropa mainīgā pasaulē, novatoriski iekļaujoša un domājoša sabiedrība. Un pie manis ir vērsties ar šiem jautājumiem, un ar tiem jautājumiem, ja ir saistībā tieši sociālajiem un humanitāriem zinātniekiem, par tiem projektiem, kur var pieteikties sociālajiem un humanitāriem zinātnieki. Un runājot par to, kur tad var atrast informāciju par projektiem un programmu, ir tāda programma, kā mājaslapa Funding and Tender Opportunities, kur ir principā visas programmas, ko piedāvā Eiropas komisija, un apvāršana 2020 ir viena no viņām. Jo tālāk, kas šobrīd ir piedāvājumā, jo kā jau redzējāt, šobrīd apvārsni 2020 programma iet uz beigām, šobrīd ir jau izsludināti 250 konkursi,
un vēl 26 projektu konkursi tiks izsludināti. Un tad kopumā runājot par programmu, ir tā, ka viņai tas ietvers ir tāds, ka viņai ir trīs pīlāri. Pirmais pīlārs ir ekscelences pīlārs, kur divās no programmām var piedalīties. Tā kā divi principi tā kā programmā parādās lielākoties, jo viņi var, ja var vienkāršot programmu, ir tā kā bottom-up un top-down programmas. Un pie vienam European Research Council, kas ir Eiropas izcilības granti, tur var pieteikties izcilākiem no izcilākajiem pētniekiem par jebkuru tēmu. Un tāpat līdzīgi ir tā kā daļā no Marijas Ludovskas stipendijām, kur arī tā kā cilvēki var pašpieteikt ar savu tēmu. Bet, piemēram, trešajā pilārā, kas ir societal challenges, un kur ir sabiedrība izaicinājumi, tur ir stingri noteikti šie Eiropas... Eiropas komisija noteikusi šos izaicinājumus, ko vēlas viņi risināt, un tur ir stingri noteikts tēmas, kuras ir aprastītas darba programmās. Un tad idejas, kāpēc tieši mēs izvēlējāmies runāt par atvērto zinātnes jautājumu un apvārs 2020 kontekstā, jo tā visa situācija ir tāda, kad apvārs 2020 ir publiski pieejamies finansējums, kur Eiropas nodokļu maksātāji dod naudu pētniecībai pēc būtības. Un tāpēc tas jautājums ir par to, kā nodrošināt lasītājiem bez maksas un tiešai tas piekļūt zinātniskai informācijai. Jo šobrīd tā situācija ir tāda, ka zinātnisko informāciju, kad viņi tiek atsavākti dati un rakstīt raksti, viņi nonāk šajos privātajos privātajās vietās, kas ne vienmēr ir tā kā publiski pieejama. Un tāpēc ir šis jautājums par šo atvērto zinātni, un tāpēc arī mēs aicinājuši kolēģi šodien par to vairāk runāt, jo arī nākamajā ietvaru programmā, kas ir apvāršanas Eiropa, atvērtā zinātnes principam būs ļoti liela nozīme, un tāpēc arī mēs šodien taisam šos pasākumu, lai arī vairāk pētnieku, tā kā viņiem būtu zināšanas par šo atvērto zinātnes konceptu, un kas ir tas, kas īsti tiek prasīts, tad, ja tiek veikts pētījums par publisko naudu, jo šobrīd arī Latvijā notiek pētījums, tiek veikts, ko ir pasūtījis izglītības ministrija, lai saprastu, kas ir tā situācija Latvijā ar atvērto zinātni, un šis pētījums, kas saprotu, būs pieejams vasaras sākumā, un līdz ar to gada beigās ir plānots tā kā veidot nacionālās atvērtās zinātnes nostādes, un tas ir tā kā kaut kas, kas šobrīd notiek arī Latvijā, sakojot tam, kas ir tas, ko piedāvā apvārs 2020 un kas ir tie principi, kas ir jāievēro. Tā, es domāju, ka es savu ievadu esmu tā kā izstāstījusi. Es varēšu, es beidzu šērot savu ekrānu tā, ka nākamais runātājs, kas mums ir Gita, es domāju, ka viņa var pieslēgties. Tūlīt dalīšos ar savu ekrānu. Labdien visiem! Tā. Un mani kolēģi, es kaut ko ne tā droši arī var komentēt, jo mēs tiešām šodien esam uzaicinājuši jums speciālistus un praktiķus jomās, lai viņi tiešām var jums pasāstīt to labāko un aktuālāko, kas notiek Eiropā un līdz ar to arī Latvijā. Ievedams varu pateikt, ka OpenAIRA ir viens no programmas apvāršanas 2020 realizētajiem projektiem. Un lai arī viņš šobrīd tiek realizēts Latvijas universitātes bibliotēkā, es jums visiem pētniekiem un arī citiem interesantiem silti iesaku komunicēt ar šo piekļūt dienestu, jo viņš ir domāts visai Latvijai. Tā, kad jūs varat noteikti aicināt Gitu uz konsultācijām un arī prezentēt informāciju par to, ko viņi zina. Tad droši. Vai man slaidi ir redzami? Jā, man liekas, ka jā. Labdien visiem! Sākumā es īsi pastāstīšu par OpenAIRA un Nacionālo atvērtās piekļuves dienestu un vēlāk turpināšu jau detalizētāk par atvērto zinātni. OpenAIRA ir radies un izveidojies ilgtermiņa projekta rezultātā, un šobrīd jau OpenAIRA status ir ne tikai projekts, bet jau starptautiska organizācija. Šis projekts balstās uz trīs svarīgākajiem tādiem kā pīlāriem, uz cilvēku resursiem, respektīvi katrā valstī, kas piedalās šajā projektā un arī būs tagad dalībnieki OpenAIRA projektā, ir eksperti, cilvēki, kas nodarbojās ar atvērtās piekļuves un atvērtās zinātnes jautājumu veicināšanu
visā valstī. Un tā skaitā, protams, arī starptautiskā veidā, jo tas viss notiek starptautiskā sadarbībā. Tad otra lieta ir infrastruktūra, kas pamatā ir repozitorija tīkls. Tātad ir digitāli arhīvi, kuros tiek uzglabātas un dot iespēju piekļūt pie zinātniskiem resursiem, zinātniskiem publikācijām, datiem un tā tālāk. Un trešā lieta ir, kur arī eksperti cenšas sniegt kvalitātes konsultācijas politikas nozaru pārstāvjiem, lai ieviestu zināmas atvērtai zinātnei tuvākas izmaiņas dažādos dokumentos un arī, protams, īstenošanas risinājumos. Ar to arī nodarbojās arī OpenAir komandas. OpenAir, protams, ir arī savs portāls, kas sniedz dažādu informāciju un arī dažādas pakalpojumus. Tā skaitā tas ir tāds kā piekļuves punkts visiem repozitorijiem, kas, protams, ir reģistrējušies šajā portālā, šajā pakalpojumā. Līdz ar to ir iespēja meklēt ļoti lielā informācijas klāstā arī no vienas vietas. Bet OpenAir portālā ir pieejami arī dažādi citi pakalpojumi, ne tikai meklēšana, bet dažādi citi ļoti plaši spektrs, ko piedāvā. Pamatā pakalpojumi ir adresēti pētniekiem, projektu koordinatoriem un datu sniedzējiem. Šeit mēs redzam, ir arī tāds izveidots katalogs ar dažādiem pakalpojumiem, jo to ir tik daudz jau, ka ir nepieciešams jau veidot struktūrētu informāciju, kā par to informēt zinātnisko sabiedrību. Latvijā ar OpenAir projektu nodarbojās Latvijas universitātes pārstāvji. Mūsu funkcijas ir sniegt atbalstu pētniekiem, pētniecības projektu vadītājiem, koordinatoriem, arī sniegt viedokli un atziņas politikas veidotājiem, arī ar izdevējiem, bibliotekas speciālistiem mēs strādājam visā Latvijā. Īpaši atbalsts tiek sniegts un īpaša grupa ir apvārsnes dalībnieki, gan potenciālai, gan esošie, kurus mēs informējam, jo apvārsnes 2020 un arī apvārsnes Eiropa viens no prasību virzieniem ir cieši saistīts tieši ar atvērto zinātni. Tāpat arī skaidrojam plašāk sabiedrībai šos visus jautājumus un arī sniedzam informāciju ārpus Latvijas, ja to mums prasa kāds no ārpuses. Projekta rezultātā izveidots Nacionālās atvērtās piekļuves dienests. Šāda dienesta darbojās katrā dalību valstī. Dienestam ir arī sava mājaslapa, kur mēs cenšamies visu jaunāko un svarīgāko informāciju ievietot. Tāpat arī iespēja piekļūt pie iepriekšējos gados dažādos semināros, piemēram, vai konferencēs izveidotiem materiāliem, prezentācijām, video ierakstiem, kur var iegūt plašāku informāciju par atvērtas piekļuves jautājumiem. Lūk, kontakta informāciju aicinu rakstīt. Ja ir kādi jautājumi, detalizētāki, plašāki, mēs noteikti esam atsaucīgi un atbildēsim ar šiem jautājumiem. Ja uzreiz zināsim, uzreiz atbildēsim, ja nenoskaidrosim, ja mums ir lieliski iespēja konsultēties arī ar visas Eiropas un arī vēl plašāk ekspertiem visdažādākajos jautājumos. Tā, tas būtu tā kā pirmā tēma. Un otrā tēma, protams, ir, par ko es gribētu šodien pastāstīt, ir atvērtā zinātne. Īsi pastāstīšu, kā tad īsti radies šis jaunais tāds kā virziens, kuru patiesībā es negribētu teikt jaunais virziens, bet drīzāk mazliet cits skatījums uz zinātni, uz to, kā mēs tālāk nododam informāciju par to, ko mēs esam izpētījuši dažādiem mērķiem. Īsi par jēdzienu pastāstīšu. Protams, par atvērtās izpētes datiem, kas ir svarīgs, visaktuālākais šobrīd un svarīgākais jautājums. Un arī par priekšrocībām. Atvērtā zinātne tā ir kustība,
iniciatīva, kuras mērķis ir padarīt zinātniskos pētījumus dažādās formās, pēc iespējas pieejamākus zinātniskajai sabiedrībai un pārējai sabiedrībai, lai veicinātu vieglāku un ātrāku progresu pētniecībā un zinātnē un, protams, saskarē ar ekonomiskiem risinājumiem, jautājumiem un tā tālāk. Un, protams, te ir arī saistīts ar to, ka mēs, sniedzot kādu savu rezultātu atvērtā piekļuvē, mēs arī norādam, ko mēs ļaujam darīt un arī ļaujam. Nu, tur var dažādi, protams, norādīt. Ir dažādi līmeņi, kā mēs varam norādīt, ko mēs ļaujam darīt. Un ļaujam, varam mēs ļaut atkārtot, izmantot, pārveidot un reproducēt un dažādi citādi. Un ir veidi, kā mēs to varam izdarīt. Nu, protams, tās ir licences lielākoties. Kā tas viss sākās un kur īsti ir radies tas viss? Patiesībā šī tendence un vēlme uz atvērtību ir skatām un šis iemesls ir faktiski arī dziļi cilvēkos iekšā, tanī, kad ir vēlme vispār dalīties ar kaut ko un stāstīt par savām zināšanām, par to, ko mēs esam atklājuši, un ka tas tīri dabiski jau cilvēkā iekšā un arī pētniekos, un tāpēc arī pētnieki jau ar to arī nodarbojās un atrod dažādas risinājumus, kā to darīt. Otra lieta ir tīri ekonomisks ieguvums, jo tā ir nepieciešamība darīt lietas daudz optimālāk un ekonomiskāk. Un tehniskās iespējas, informācijas un komunikācijas tehnoloģijas mums ir devušas iespējas un tādu kā impulsu attīstīties šajā virzienā, būt atvērtākiem un dalīties ar informāciju, dalīties ar zināšanām. Tīri mums ir iespēja, mums ir risinājums, mums ir metodas, kā to darīt. Paši aizsākumi ir saistīti ar 80. Gadu beigām, kad sāka publicēt pirmos atvērtās piekļuves žurnālus un arī pirmie nozaru digitālajā arhīvi ir repozitorija veidojās, kuros arī tika tātad uzkrāta šī informācija. Pēc tam bija ļoti svarīgs moments attīstībā, šīs atvērtības attīstībā 2001. Gads, kad notika konference Budapeštā un tur tika pieņemtas pamatnostādnes par to, kā šo atvērtību zinātnē, pētniecībā attīstīt un ka tam jānotiek un tā tālāk. Un arī, protams, arī notika dokumenta parakstīšana, kur tie, kas institūcijas zinātniskās un arī citas varēja parakstīt, joprojām var parakstīt, ka viņi atbalsta šādu iniciatīvu. Pati atvērtā piekļuve tā ir brīva, pastāvīga pieeja pientekstiem bez šķēršļiem. Bez finanšu, bez tiesiskiem, bez tehniskiem šķēršļiem un ar dažādām tiesībām strādāt ar šo materiālu. Protams, ka mēs zinām, ka nekas nav bez maksas. Un veids, kā tad panākt to, ka cilvēkam nav jāmaksā par to, ko viņi grib izlasīt kaut ko, piemēram, tad ir jāmaina veids, kā notiek finanšu plūsma, lai radītu, piemēram, šos žurnālus. Un tāpēc tiek veidoti un attīstīti jauni zinātniskās publicēšanās modeļi, kur finansējums nāk nevis no lietotāja, no tā, kas tā kā klients, kurš pasūta šo, piemēram, žurnālu abonē. Bet otrādi, finansējums tiek piešķirts radīšanas posmā, respektīvi, piemēram, zinātniska projekta laikā var paredzēt finansējumu žurnālam uzturēšanai vai publikācijas publicēšanai un samaksāt tātad pirms raksts ir jau publicēts, pirms viņš nonācis pie klienta, samaksāt. Un tādējādi klientam nav jāmaksā, bet var teikt, šīs finanses sloks šajā gadījumā nāk no otras puses. Tad šajā laikā šos atvērtās piekļuves žurnālus nav jāabonē universitātēm, bibliotekām. Tas nozīmē, ka tādā veidā kaut tiek ietaupīts. Tad tā naudiņa, kas faktiski tiek tērēta abonēšanai, būtu atvērtās zinātnes kontekstā būtu jānovirza uz radīšanu, uz zinātnesko darbu radīšanu, nevis tā kā otrā. Un tādā veidā tā kā dot lielāku impulsu un
ātrāk arī pie mums nokļūtu informācija, žurnāli un tā tālāk. Tātad šie modeļi dažādākos veidos attīstās. Vēl viena lieta, kas palīdz attīstīties atvērtiem iekļuvēm, ir arī vienošanās ar izdevniecībām. Notiek pārunas dažādās valstīs mazāk vai vairāk aktīvi par to, lai, piemēram, visa valsts pāriet uz principu, ka izdevniecībām nevis abonē šos žurnālus, un tādējādi izdevniecības iegūst naudu, lai varētu izdot žurnālus, bet otrādi dod naudu abonēšanu žurnāla uzturēšanai pirms tā tad raksta nokļūšanai līdz klientam. Otrā tad šo impulsu mainīt. Un, protams, vislabākais variants ir, ja visa valsts var pāriet, jo lielās izdevniecības noteikti nenodarbosies ar atsevišķām universitātēm, atsevišķām tādām. Tas, nu, tādas pārunas nebūs tik veiksmīgas, bet ja visa valsts, piemēram, spētu vienoties par tādu kopīgu nosacījumu, uzstādījumu, tad varētu arī mēģināt šādā veidā. Bet, protams, tas ir bizness un tur, protams, visās nianses. Bet, tad teikt, princips ir tāds mainīt modeli. Šajā schēmā mēs redzam, ka patiesībā atvērtība nav tikai saistīta ar publicēšanos pētniecības ciklā. Patiesībā visos pētniecības ciklā posmos ir kaut kādi darba momenti, kas ir saistīti ar atvērtību pētniecībā. Tā kā tas iet arvien vairāk plašāk, tad sekojoši no publicēšanos atvērtā piekļuvē tālāk jau attīstās jau dažādi citi virzieni. Sākot ar pētniecības plānošanu, kur jau tīri notiek meklēti dažādi resursi, kas varbūt arī atvērtā formātā, līdz beidzot, kad notiek arī šo materiālu, šo jaunās zinātnes rezultātu radīšana, publicēšana, publiskošana, saglabāšana un pēc tam dot iespēju citiem izmantot atkārtotā veidā. Tātad tas iet plašumā. Pats atvērtās zinātnes jēdziens vēl veidojās. Šeit ir viens no variantiem, kā var paraudzīties uz atvērto zinātni. Tātad vidū mēs redzam zaļo, tas ir atvērtā piekļuva publikācijām. Tātad tas ir tas, ka mēs mainām modeli, kā notiek publicēšanās, un paši arī atbalstām to tādā veidā, kā izmantojam repozitorijas sniegtos pakalpojumus, savu publikāciju un citu zinātnisko rezultātu saglabāšanai un nodošanai citiem cilvēkiem izmantošanai. Protams, tur ir dažādas iespējas, kā var norādīt, ko mēs ļaujam darīt ar savu darbu. Un tas, protams, neizslēdz to, ka citiem cilvēkiem ir jāatsaucās uz mūsu darbiem. Tas ir pamats cilvēkiem. Tas ir pat īsti nav saistīts ar atvērtības jautājumiem, bet tīri ar etikas jautājumiem. Es domāju, nu visi šie plaģiātismi, tās lietas, tas noteikti nav saistīts ar atvērtības lietām, bet par vispār to, kā pētnieki savā darbībā pilda ētiskus jautājumus. Tad ir vēl viena komponente atvērtā zinātnē, kas ir ļoti arvien aktuālāk paliek, ir atvērtie pētniecības dati. Tad ir vēl atvērtie pētījumi pieraksti, jeb notebooks, kas nozīmē, ka mēs varam no savas laboratorijas jau veidot elektroniskās platformās savus piezīmes un tādējādi iegūt jau administrisko saiti no citiem pētniekiem, interesantiem, un tādējādi tā ir iespēja varbūt arī piekuriģēt savu pētījumu vai arī varbūt papildināt to ar kaut ko. Tātad tas ir, ka mēs stāstam to, kas jau mums šobrīd atreiz notiek laboratorijā. Atvērtā recenzēšana, tas ir cieši saistīts ar publicēšanos, kur notiek arī meklēt jauni risinājumi, kā padarīt atvērtāku un ātrāku, efektīvāku recenzēšanu. Piemēram, ir platformas, kur
nodrošina pakalpojumus, kur pētnieks var ievietot savu publikāciju, kas vēl nav recenzēta, un caur šīm platformām tiek piesaistīti recenzenti un var iegūt plus vēl, protams, arvieniskā saiti no lasītājiem. Un šis raksts tiek arvien uzlabots, līdz viņš iegūst recenzēta raksta statusu. Atvērtā pirmkoda programmatūra, protams, ir ļoti svarīgi, jo bez programmatūras noteikti šīs atvērtās lietas nevarētu notikt un nevarētu arī apmainīties ar informāciju, tik vienkārši tas neattīstītos. Tā skaitā arī tas ir saistīts ar programmatūru, kas tiek izmantots tīri pētniecībā, pētniecības datu apstrādē, analīzē un tā tālāk. Arī ar programmatūru ir aicināti pētnieki dalīties, jo, ja mēs dalāmies ar kādu pētniecības datu kopu, tad mums noteikti, ja mēs esam tur izmantojuši kaut kādu programmatūru specifisku, tad mums arī ir, ja mēs gribam dalīties, tad mēs arī dalāmies, protams, ar programmatūru. Zinātniskie sociālie tīkli, nu jā, tad tie ir sociālie tīkli, piemēram, ResearchGate vai Akadēmija, edu, kur pētnieki arī var socializēties, ievietot savus materiālus iekšā, veidot savus profilus, meklēt sadarbības partnerus un tā tālāk. Sabiedriskā zinātne, tā ir pilsoņu zinātne. To, otrs jēdziens, kā mēs to varam nosaukt. Tā ir tāda zinātne, kur tiek iesaistīta pētniecībā iedzīvotāji. Piemēram, tas arī, protams, notiek ar pastarpināti ar platformām internetā, kas tiek izveidotas. Šīs platformās tiek izveidots, teiksim, projekts. Pētnieks nolem, ka viņš grib izmantot iedzīvotāju spēkus savā pētniecībā, un viņš var to izdarīt. Tad izveido projektu, uzraksta nosacījumus, kā, piemēram, ja viņš grib aicināt iedzīvotājus vākt datus, tad uz kādiem nosacījumiem, kā to darīt tā, lai būtu maksimāli kvalitatīvi ievākt šie dati. Un attiecīgi pētniekam nav jābūt, piemēram, visās vietās, kur atrodas, piemēram, putnis, kuru viņš pēta, kur dzīvi bioloģiskos ciklus pēta, tad iesaist šos iedzīvotājus un iedzīvotāji ievada šo informāciju šīs platformās. Iedzīvotājs var iesaistīt arī citā veidā, var iesaistīt arī apstrādes posmā vai arī analīzes posmā arī to var izdarīt. Atvērtās izglītības materiāli, protams, tas ir open education, tas ir saistīts ar izglītības veicināšanu un pēc iespējas lielāku atvērtību. Un, ja mēs runājam par atvērto zinātni, tā, kas no tā visa ir vissvarīgākais, tad vissvarīgākais atvērtas zinātnes kontekstā ir šie atvērtie pētniecības dati. Tas, kā mēs viņus apstrādājam, pārvaldam, kā mēs viņiem sakārtojam. Arī šī pilsoņu zinātne, kur mēs iesaistam iedzīvotājus, jo tādējādi mēs varam uzzināt un labāk saprast, ko mums pētīt. Plus arī, protams, izmantot iedzīvotāju resursus. Un, protams, atvērtā piekļuva publikācijām. Tie tādi pamat viss lielākie, kas virza šo atvērto zinātni. Vēl viens veids, kā var klasificēt un paskatīties vēl plašāk uz atvērto zinātni, šajā schēmā redzams. Par pētniecības datiem. Bez pētniecības datiem, protams, zinātne nav iespējama, un tas, kā mēs tos organizējam un arhivējam, ir ļoti svarīgi, lai pēc tam šos pētījumus varētu atkārtot un arī pārbaudīt iegūtos rezultātus. Tad, ja mēs runājam par pētniecības datiem, tad nereti veidojas pārpratums par to, ka atvērti dati, tas nozīmē, ka mēs visu savu pētījumu padaram, visus datus padaram pieejamus visiem, un ka fair data arī ir viens un tas pats, kas atvērti dati, bet patiesībā tā nav, jo, ja mēs paraugamies
pētniecības datiem kopumā, tad ir daļa dati, kas ir teiksim, nesakārtoti, kas atrodas nosacīti savvaļā. Tad ir tādi dati, kas ir pārvaldīti pēc kaut kādiem, varbūt, pētniecības grupas ieskatiem, kas, teiksim, tie nav standartizēti pārvaldīti, piemēram, parasti, nu, ir labi, ja tiek standartizēts nozars ietveros kaut kas. Bet, nu, vienalga tie ir sakārtot, un tas ir labi. Taču FEDDATA tālāk ir tas, kas jau notiek jau ļoti standartizētā veidā, tā, lai šie dati pēc tam būtu savienojami savā starpā un apmaināmi un daudz kvalitatīvāki pieejamāki. Un savukārt atvērti dati, FEDDATA tas nenozīmē, ka obligāti uzreiz viss atvērts. Un atvērti dati savukārt ir tā daļiņa no šiem visiem datiem, kas ir atvērti pieejami. Mēs dodam tā kā atvērtu piekļuvi un mēs paši tad uzliekam licences, piemēram, norādam, ko mēs ļaujam darīt ar šiem datiem. Tā. Tāpat tur ir atšķirības tad to, kas ir atvērtie dati un kas ir datu kopīgošana. Atvērtie dati tātad tā brīvi pieejama ar iespējām strādāt ar šiem datiem un pārmainītos. Savukārt kopīgošana notiek ierobežotā vidē. Pētniecības datu pārvaldība ir ļoti svarīga, tad tas ir tas, kas mums palīdz sakārtot šos datus un pārzināt, kas ar tiem notiek. Šeit mums palīdz datu pārvaldības plāns, kas ir strukturēts veids, kā mēs varam sakot līdzi tam, kas notiek ar mūsu datiem un ko mēs gribam, kas ar tiem notiktu. FEDDATA principi, tie ir tā kā minēja, tas ir cieši saistīts ar standartizēšanas jautājumiem. Un tiek izstrādāti speciāli standarti, pieejas, metodas, kā to panākt. Ir dažādi rīki pieejami internetā, kas palīdz mums veidot šos datu pārvaldības plānus, ērts risinājums, lai šos plānus uztaisīt pēc iespējas kvalitatīvākus. Par FEDDATA principiem stāstīs vēlāk kolēģi no Rīgas Tehniskās universitātes. Šeit neliela schēma, ar kuru jūs varēsiet iepazīties, jo prezentācija būs arī pieejama. Un, protams, atvērtā zinātne nevarētu būt, ja nebūtu infrastruktūra. Tātad tie ir repozitori, digitālie arhīvi, kas tiek savienoti savā starpā. Iespēja robežās. Un tāpēc tas arī palīdz tā kā attīstīties atvērtajai zinātnei. Nu, tas ir vienkārši loģiski. Šeit ir schēma, kā ir vēlams izvēlēties datu repozitoriju. Un ir dažādi vēl arī palīgi, piemēram, reģistrs, kas ļauj mums palīdzēt orientēties repozitorijās. Un, ja mums ir kāds projekts, tad attiecīgi piemeklēt tādu repozitoriju, kas atbilst mūsu vajadzībām. Kā jau minēju, atvērti dati, tas nenozīmē, ka uzreiz visi dati ir atvērti. Atvērtība datiem ir iespējama tik, cik viņa ir iespējama un tik, cik nepieciešama. Viņiem nevajadzētu būt, tur nevajadzētu pārkāpt kaut kādas robežas ētiskās, piemēram, bet tur ir vienmēr jāstrādā atbilstoši tam, lai netiktu pārkāptas kaut kādas robežas, bet nepiešā laikā, lai būtu dot iespēju citiem cilvēkiem arī uzzināt un par pētnieciskiem rezultātiem. Un tāpēc tiek attīstīti šie standarti, metodes, kā to izdarīt. Ieguvumi no atvērtās zinātnes ir ļoti dažādām sabiedrības grupām, protams, pirmkārt jau pētniekiem, mācības spēkiem, studentiem, arī publikāciju autoriem, jo tas padara arvien pieejamāku un atpazīstamāku viņu rezultātu. Sabiedrībai kopumā tas, protams, nes labumus, jo tādējādi par sabiedrību nav tapusī zinātne. Kļūst pieejamāk
sabiedrībai un arī tiek attīstīta atbilstoši sabiedrības vajadzībām. Arī pētniecības finansētāji ir ieinteresēti, lai sabiedrības nauda tiktu apgūta kvalitatīvi un efektīvi, jo atvērtā zinātne ir arī efektīva zinātne. Tā. Protams, arī bibliotēkas iegūst no tā un arī universitātes. Par priešrocībām pētniekiem, tātad tas sniedz lielāku atpazīstamību. Pētnieks var kontrolēt, kas notiek ar viņa rezultātiem. Tāpat arī tas ļauj piesaistīt finansējumu saviem projektiem. Atvieglo arī atkārtot izmantošanu datu, kā arī ļauj nedublēt pētījumus un arī atrast kādas kļūdas vai samazināt tās. Un, protams, paver lieliskas iespējas sadarboties. Šī schēmā mēs redzam, ka atvērtības koncepti ir saistīti ar dažādām, ar zinātni saistītām lietām, bet ne tikai zinātni, bet arī zinātni kā sabiedrībai noderīgu jomu, kad sākās tīri ar idejas izstrādāšanu un beidzās līdz ar politikas ietekmēšanu un līdz arī sabiedrības viedokļu noskaidrošanu un savu pētījumu pielāgošanu, pētnieciskās darbības pielāgošanu atbilstoši sabiedrības vajadzībām. Un pavisam beigās, protams, notiek arī šī zinātniskā darbības novērtēšana. Atvērtā zinātne sniedz pātrinājumu pētniecībai, investīcijām. Eiropas komisija ir ļoti interesēta šajā visā, novērš dublēšanos, dod lielāku impulsu starp nozaru pētniecībai, kā arī sadarbībai. Sniedz plašākas iespējas izmantot šos rezultātus pētījumu uzņēmējdarbībā, tādējādi radot sabiedrībai noderīgus produktus. Un, protams, arī valsts līdzekļu atdošana sabiedrībai tādējādi noris ļoti kvalitīvā veidā. Lai Eiropas komisija varētu veicināt atvērto zinātni, kas ir viens no viņu virzieniem, ko viņi attīsta, tiek ieguldīts arī finansējums un ne tikai finansējums, arī ekspertu iemaņas, lai attīstītu Eiropas atvērto zinātnes mākoni, infrastruktūru, savienojumu punktu, kas ļauj savienoties dažādām pētniecības infrastruktūrām un dot tādu lielāku impulsu, lai šī atvērtība varētu notikt arī tīri praktiski. Tāpēc tas tiek attīstīts. Un tiek cerēts, ka tas ļaus Eiropai ar savu zinātni gūt arvien lielākus panākumus un progresu. Un tālāk prezentācijā būs palīgi materiāli, ar kuriem jūs varēsiet iepazīties, tad, kad jums būs laiciņš. Tīri, kas var palīdzēt vairāk, plašāk uzzināt par šo tēmu. Paldies par uzmanību. Tā, tagad otra tēma. Liels paldies, Gīta. Un prezentācijas būs pieejamas. Kā nākamo es gribētu dot vārdu Ilmāram Slaidiņam no Rīgas Tehniskās universitātes, kurš strādā Radio Elektronikas institūtā, un viņš tieši mums vairāk pastāstīs par šo European Open Science Cloud un projektu, kurā Rīgas Tehniskā universitāte piedalās un ņem dalību. Jā, tad ekrāns ir ar jums kopīgots, un Ilmār, jums vārds. Mēs jūs īsti nedzirdam.
Tā, tagad mani dzirdat jau? Dzirdam. Labdien. Labdien. Paldies. Tā, tagad tikai man vajadzēs ekrānu nošērot. Tā, jūs redzat manu? Jā, mēs redzam ļoti skaidri. Un liels paldies par ierašanos. Un, jā. Labi, man prieks te būt un pastāstīt jums par to, kas ir EOSC. Un patiesībā tas ir tas Eiropas atvērtās zinātnes mākonis, ko jau tikko Gita pieminēja savā prezentācijā. Bet es gribētu sākt nelielu tādu ievadiņu par to, kā tad tas openness un atvērtība ir sākusies. Jo man tas ir saistīts ar Open University Lielbritānijā jau 1969. Gadā. Tāda universitāte veidot, lai veidotu brīvpieeju izglītībai. Nu, un tad arī jau pieminēta brīvpieejas mācību līdzekļi. Open Educational Resources, kur radās tad, kad jau sākāt no internets veidoties. Un vēl es gribētu pieminēt Creative Commons 2002. Gadā, kas radās, kas būtībā autora tiesības arī ļauj, tā kā zināmā mērā, atbrīvot. Un uz visa tā bāzes jau 2006. Gadā, kā mācību līdzekļi izveidojas, te saucamie MOOC-i, Massive Open Online Course. Un te vēl es gribētu pieminēt divas tādas publikācijas 2012. un 2013. Gadā par Open Science. Viens ir no Royal Society Lielbritānijā un otrs ir Infranet publikācija. Šeit ir apakšā saites un šīs prezentācijas droši vien jūs visi dabūsiet un varēsiet apskatīties. Bet viena būtiska lieta ir jau pieminētā e-infrastruktūra. Cik tad tā ir atvērta? Tātad e-infrastruktūrā ietilpst akadēmiskais datortīkls, un tur tiešām mēs jau esam vairāk kā 20 gadus apvienot visā Eiropā akadēmiskās un pētniecības organizācijas, bet paliek skaidrošanas resursi, datubāzes, tie saucamie repozitoriji, dažādi pakalpojumi un specializētā pētniecības infrastruktūra. Tā, diemžēl, ir katrai organizācijai vai katram projektam sava, un ar to ir diezgan liels problēmas, kā ar to dalīties. Tātad, kā te padarīt šo zinātnes e-infrastruktūru atvērtu visiem pētniekiem? Un jau 2012. Gadā e-infrastruktūras grupa jau piedāvāja to risinājumu Infrastructure Commons. Šeit apakšā ir saite, kur jūs varat paskatīties plašāk. Tas nozīmē kopīgot ne tikai akadēmisko tīklu, bet arī pārējos e-infrastruktūras resursus dažādiem projektiem. Un tas arī notika 2016. Gadā. Eiropas komisija pieņēma tādu dokumentu, kura mērķis ir, kā jūs redzat šeit citācija latviešu valodā, izveidot uzticamu un atvērtu vidi, kurā varētu glabāt, kopīgot un atkārtot izmantot zinātniskos datus un rezultātus. Tātad latviski tas ir Eiropas atvērtās zinātnes mākonis. Un angļu valodā ir pieno Open Science Cloud, no kurienes arī veidojas tas saīsinājums EOSC. Un tā ideja ir tāda, ka daudzi dažādi projekti, kas ir šeit redzami EGI, UDAT, GIANT, OpenAIR un tā tālāk, kuram katram ir savas struktūras, savas datubāzes, tiktu pārveidoti uz vienu kopīgu sistēmu, kur būtu tas EOSC portāls. Un šajā portālā būtu visu pakalpojumu katalogs. Nu, šobrīd tā pirmā doma ir tieši par dažādiem datiem, bet nu, tālāk varētu arī kopīgot dažādas citas lietas. Nu, šis EOSC sākums ir pirmais projekts EOSC Pilot 2017. Gadā, kas sākās. Tai pašā gadā parakstīja EOSC deklarāciju un jau 2018. Gada novembrī Vīnē tika atklāts nu, tā kā portāls, EOSC portāls, kur tad oficiāli kā sākuma visai šai lietai. Definēja. Šeit jūs redzat dažādus ar EOSC saistītus projektus. Tātad paša augšā pirmais bija EOSC Pilot, tad Infrastructure Infracentral, kurš arī tā kā koordinē visu šo lietu. Un šeit jūs redzat bultiņa norāda uz projektu, kurā mēs arī esam, EOSC Nordic un vēl dažiem citiem projektiem. Bet redzams, ka tas viss ir līdz 2023. Gadam tālāk.
Un šeit es gribu pieminēt, ka arī šobrīd ir atvērti divi nu, tā kā projekta tenderi. Tur bija sākumā līdz 22. aprīlim pieteikšanās, bet tas tagad ir pagarināts. Un runa iet par EOSC portālu, par dažādiem servisiem šim portālam, kuri varētu tikt tad pētniecības šī nu, tā kā pieteikuma gaitā izstrādāt. Un ir izveidots arī tāda pārvaldības sistēma, kas pašlaik ir 2019-20. Gadam. Tātad kreisajā pusē ir stakeholder forum, tad ir governance board, kurā Latviju pārstāv Jānis Paidars no Izglītības zinātnes ministrijas. Tad ir labajā pusē dažādi projekti, jau pieminētais Open Air Advance, EOSC Nordic un citi. Un visu to koordinē pašā apakšā ir redzams EOSC sekretariat, kas arī ir viens no tiem projektiem. Un, nu, tā kā visus tos projektus mēģina koordinēt kopā. EOSC Nordic. Šeit ir tāda karte, kurā ir redzams EOSC Nordic, kas apvieno Ziemeļu valsts un trīs Baltijas valsts, bet vēl paralēli tam ir arī trīs citi projekti ar apmēram vienādiem uzdevumiem attīstīt šo te EOSC. Un ir viens tāds expand projekts, kurš ir tematiskais projekts, vēl tā kā piektais šīnīte grupā. Un par EOSC Nordic. Tātad šī projektā ir 24 dalībnieki. Kopējais budžets ir 5,9 miljonu eiro. Koordinators ir Norforsk un Latvija pārstāv Rīgas Tehniskā universitāte. Šis projekts sākās pagājušajā gada septembrī un projekta ilgums ir 3 gadi. Nu, šī projekta mērķis ir tātad veicināt tā EOSC ietvaros Nu, lai varētu visa Ziemeļvalsts un Baltijas valsts attīstīt savus pakalpojumus un, protams, arī realizēt to, ka nu, mēs varam izmantot arī gan mūsu šeit reģionu pakalpojumus, gan arī cits pakalpojumus, kur veidosies tenī OSKA. Šeit jūs redzat karti ar dalībniekiem no dažādām valstīm un te ir tā projekta ideja. Ja kreisā apakšajā stūrī ir service providers, tātad pakalpojumu nodrošinātāji, un augstāk tur labajā pusē ir research communities, tad lūk, divas problēmas, kas tiks risināt šī projektā, ir cross-border policies. Šobrīd diezgan liela problēma ir, teiksim, kaut kāds projekta datubāzes no vienas valsts nodot zinātniekiem citā valstī. Tātad tā ir lieta, kas tā kā tiks risināt. Un otra lieta ir šie paši datu repozitoriji, lai viņa atbilst fair datu principiem. Par to tālāk mani kolēģi stāstīs. Un ja šīs te divas lietas izpildās, tad lūk, tie pakalpojumi varētu nonākt jau plašākā lietojumā kopā visā Eiropā un reģionā. Un vēl tiks veidots knowledge hub, tā kā palīgs visiem tiem dalībniekiem, kas iesaistīsies šī projektā ar tā kā padomiem un apmācību un tam līdzīgi. Nu, mēs esam iesaistīti trīs galvenos uzdevumos. Viens ir politika, juridiski aspekti un ilgspēja. Tātad jāveido ir atvērtās zinātnes politika un skatīties par juridiskiem aspektiem, kā tiešām nodrošināt šos pārobežu pakalpojumus. Šī jomā aktīvi tagad darbojas Izglītības zinātnes ministrija, lai izstrādātu to atvērtās zinātnes politiku. Un tālāk ir par pakalpojumiem. Kādas mēs Latvijā varētu piedāvāt šī EOSC Nordic projektā. Un, protams, analizējot mūsu pieejamos tātad repozitorijas, cik viņa atbilst šiem fair principiem. Nu, kopumā es gribētu teikt, ka Ziemeļvalsts ir daudz izdarījuši šajā jomā, un mēs no viņiem labi varam mācīties. Jau 6. Februārī Kopenhāgenā notika tāds atvērtās zinātnes politikas forums, kur piedalījās arī Aleksandrs Mārtiņš Blūms no Izglītības zinātnes ministrijas, kurš arī nodarbojās ar to atvērtās politikas izstrādi. Nu, un vēl es gribētu tā kā uzdot tādu jautājumu, lai visi mēs padomātu, kā mēs vislabāk Latvijas zinātnieku varētu izmantot šīs te iespējas, ko tas Eiropas atvērtās zinātnes mākonis mums varētu radīt nākotnē. Un te vēl ir divas saites, viena ir tieši uz to EOSC Nordic projektu un otra ir uz EOSC portālu, kurš ir pieejams. Nu, ar to es gribētu teikt paldies. Varbūt, ja vēlāk būs jautājumi, es varēšu atbildēt. Liels paldies!
Tad, kā nākamajam, ja mēs gribētu dot vārdu Laurim Cikovskim un Jānim Kamparam, kas vairāk stāstīs par šiem PEIR principiem. Un tad jūs droši varat šērot ekrānu. Es ceru, ka jūs būsiet arī dzirdami. Jā, nošēroju. Jā, ir redzams. Labi, jā, mums ir divās daļās tā prezentācija. Iesāku šo es un pabeigs mums kolēģis Lauris. Mm-hmm. Un jā, tāds ir iesākuma tās neliels pārskats par FAIR principiem. Un attiecīgi tās FAIR zinātnisko datu vadlīnijas ir tikušas publicētas 16. Gadā. Un tas viss sekmē datorizētu datu apstrādi un mēs vēlamies tā kā minimizēt nepieciešamību pēc manuāla darba. Nu, un tad nākotnē mēs varētu iztēloties, ka jūs tā kā līdzīgi kā Google varat meklēt, nezinu, kur jūs gribat picu pasūtīt, un jums viņš atrod, un varbūt iedod jau pat izvēli tam restorānam un cenu. Un tad jūs varētu ierakstīt, ka jums interesē, piemēram, dati par Covid vai ko tam līdzīgi, un viņš jums jau iedod uzreiz datu kopu, atrod viņu, piemēram, kādas valsts datu repozitorijā, viņš ir spējis viņu nolasīt, saprast par kādu tematiku viņi ir, un jūs jau viņu varat sākt lietot. Jā, nu, dati, kas ir šiem te FAIR principiem atbilstoši, attiecīgi, tas ir, tie veidojās no šiem te vārdiem, findable, accessible, interoperable un usable, ja viņi ir atrodami, viņi ir pieejami, un savietojami un atkārtot izmantojami. Tālāk, kas tad definē atrodamību? Atrodamību noteikti definē šis te viens kritērijs, kas saka, ka ir piešķirts globāli unikāls nemainīgs identifikators, lai nav tā, ka tas identifikators laika gaitā mainās un viņš ir vairākiem datu kopām vienāds. Datu kopā, ja tur ir kaut kādas apakškopas, arī tām būtu jābūt unikāli identificējumām. Un nu jā, kā jau teicu, tad tam identifikatoram jābūt unikālam, viņš nevar atkārtoties un šis būtu principā, jā, piemērs, kā tas varētu izskatīties. Nākamā ļoti svarīgā lieta, protams, ir, ka datiem ir jābūt pamatīgi aprakstītiem ar metadatiem, jā, kur parādās gan informācija par kontekstu, kvalitāti, dažādiem citiem raksturlielumiem, un tas arī tad jau sekmē pēc tam to atrodamību. Mēs varam būvēt, meklēt tā dziņas pa virsu, lai tie dati nav jāmeklē ar roku katru reizi, jāuzmīt, kuros repozitorijos viņi varētu būt. Tālāk bieži vien pētījums varētu referencēt citus pētījumus un citas datu kopas, un tad arī tam būtu jāparādās metadatos, ka jūs varbūt esat izmantojuši kādu citu pētījumu datus vai rezultātus, lai mēs varam ērti navigēt un atrast arī šo saistītos datus. Nu, un, protams, svarīgi, lai tie dati reģistrēti un metadati pārmeklējumā resursā, nu, kādā, piemēram, zinātnisko vai pētniecības datu repozitorijā. Tālāk metadatus mēs saņemam, ja, caur standartizētu komunikācijas protokolu, nu kā piemēram HTTP ir standartizēts un viņš ir atvērts, ja, tātad šim protokolam būtu jābūt arī atvērtam globāli pieejamam, lai nav tā, ka jums tur ir kāds Skype zvans vai Zoom zvans jātaisa, lai dabūtu datus, un tas ir tipiski HTTP protokols. HTTP protokols, TP protokols izpilda arī šo te prasību par autentifikāciju, kas ir svarīgi, ja, ka FAIR dati nevienmēr ir atvērti dati, varbūt arī par maksu, bet nu, tad mums ir jābūt saprotamam veidam, kā viņiem tik klāt. Nu, un kas arī ir ļoti svarīgi, lai metadati ir pieejami, pat tad, ja dati vairs nav pieejami. Mēs atrodam, nezinu, literatūrā, ka tur 90. Gados ir veikts pētījums, ir kaut kāda rezultāta, varbūt tā datu kopa vairs nav pieejama, bet nu, vismaz mēs redzam aprakstītu datu modeli un metodiku, pēc kā varbūt ir eksperimenti veikti un dati ir iegūti. Tālāk par savietojamību, tad šeit mēs izmantojam tos dažādos standartus, kas eksistē. Piemēram, Dublin Core vai JSON LD vai citi standarti, lai jūsu dati publicēti ir saprotami ne tikai jums, bet arī citiem zinātniekiem un ne tikai zinātniekiem, bet arī datorizētām sistēmām, kas varētu tos datus pēc tam indeksēt un veicināt viņu atrodamību. Jāizmanto
fair principiem atbilstošu vārdnīcu, mēs nevaram saukt lietas, kā mums labpatīgs jāsauc viņus pieņemtajos nosaukumos, protams, referencējam citus datus, kā jau teicu, un tas tad veicinātu šo te savietojamību. Par atkārtoto izmantošanu mums ir jābūt atribūtiem, protams, saprotamiem, kādā kontekstā tie dati ir iegūti un tā tālāk. Jā, tātad jābūt skaidrai licencē izmantošanas, kur tie dati ir radušies un kādam problēma apgabalam viņi ir paredzēti. Nu, visbeidzot, jā, tas ir tāds procesiņš, kā jūs aiziet līdz fair datiem, kad jums idejas, ka ir sākotnē varbūt dati, kas neatbilst šim principam, nu, un pēc tam soli pa solim jūs nonākat līdz tam. Nu, jā, tas mazais vienkārši demo, kad kā mēs varam no pat šādas adreses, ja mēs viņu atvērsim pārlūk programmā, jūs redzēsiet, ka jums atvarās HTML versija ar cilvēkiem paredzēto saturu, bet jūs uztaisīsiet no komandu rindas šādu te pieprasījumu, tad tur atnāks šie te datorizētai apstrādē paredzētie metadati, ja, kas arī to parāda, to savietojamību. Tas būtu no manas puses viss, tad Lauris var turpināt. Jānis, var pētāt vienu jautājumu? Jā. Aleksandrs Gorbrunis mums raksta, jūs arī varat redzēt, man liekas, Q&A sadaļā, kā datu atvērtības pieeja varētu tikt saistīta ar datu un informācijas pieejamības klasifikācijas pakāpēm? Saprotams, ka atvērto datu princips varētu daļai tikt piemērots unclassified gadījumā, bet ko darīt ar šiem unclassified un restricted secret or top secret datiem? Tas ir ļoti specifisks jautājums, nezinu, vai es viņam varēšu atbildēt. Ko mēs paturam zināšanu. Es varētu mēģināt komentēt. Man liekas, ka tas attiecās uz informāciju vairāk. Kāda informācija ir tenis datos, jo dati nav tieši informācija. Un tas attiecās tieši varbūt uz militāro jomu un tādām lietām. Tas mazliet cita. Fair dati jau nekādā veidā ar to nav saistīti. No kā, ja viņš ir klasificēts, tad iespējams klasificēti ir gan dati, gan metadati, un jūs nedabūjat neko, un tie nav fair dati. Es nezinu. Vai šīs lietas ir nepieciešams saistīt? Skaidrs. Labi, vēl paldies. Jūs varat droši turpināt, es vienkārši gribēju, lai ir uzdots jautājums. Paldies. Labdien, jā. Vai jūs varat redzēt manus slaidus? Jā. Redzēt. Es laikam uztaisīšu full screen. Tagad viņi ir pa visu ekrānu, vai ne? Jā, ļoti labi tagad ir. Jā, mani sauc Lauris Cikovskis, es esmu arī viens no IOSK Nordic RTO grupas pētniekiem, un es paturpināšu Jāņa iesākto tēmu, bet varbūt uzlikšu nedaudz citus akcentus un parunāšu vairāk par repozitoriem. Bet pirms tam es gribēju tikai tādu kā nelielu ievadiņu un varbūt tāda aktuāla informācija, kas ir saistīta ar šī brīža situāciju pasaulē, ir par tikko uzsāktu iniciatīvu, kur ir apvienojušies vairāki lieli datu projekti vai pat varētu teikt organizācijas, lai padarītu fair standartiem atbilstošus pacientu datus, kas tiek savākti dažādās valstīs un pēc tam varētu analizēt globāli jau COVID-19 izplatību. Es domāju, ka šis ir ļoti labs piemērs, jā, kāpēc ir svarīgi lai dati būtu fair, jo tad mēs viņus varam pēc tam arī izmantot, lai, teiksim, analizētu pandēmijas izplatību. Bet, kā jau minēju, tad es jā, tālāk parunāšu nedaudz par fair datiem no repozitorijas skatu punkta, jo patiesībā jau to, cik tie dati atbildīs šiem standartiem, lielā mērā nosaka tieši repozitorijas, kurā šie dati tiks ievietoti. Un mūsu IOSK Nordic projekts, mums ir vesela aktivitāte projektā, kas nodarbojas ar šiem fair jautājumiem un kā viens no svarīgiem uzdevumiem, kas būs jāveic un jau tiek veikts, ir uzlabot fair rādītājus mūsu šī reģiona, tas ir Ziemeļvalstis un Baltijas valstis datu repozitorijiem. Tātad šis viss lielais uzdevums tiek sadalīts vairākos posmos un pirmais posms, kur jau mēs esam veikuši, tas ir apzināt, kādi tad ir tie datu repozitoriji mūsu reģionā. Šeit uzreiz jāsaka, ka mēs runājam vairāk par zinātnisko datu repozitorijiem, nevis par jebkuru datu repozitorijiem. Otrs uzdevums, kas jau tiek veikts, tas ir fair brieduma pakāpes novērtēšana datu kopām, kas atrodas šajos repozitorijos.
mēs izmantojam automatizētu rīku, kas novērtē iepriekš atlasītas, nu, teiksim tā, tās kopas tiek atlasītas pēc gadījuma, teiksim, nevis, ka mēs tur konkrēti liekam uzsvaru uz labākajām, bet mēs izvēlamies nejaušas kopas no repozitorija, kas raksturo dažādas zinātnes nozares, un tad ar automatizētu rīku novērtējam punktus, cik šis repozitorijs atbilst fair principiem. Tālāk ir paredzēts sniegt atbalstu repozitoriju turētājiem, rādītājus, un visbeidzot, tad mēs vēlreiz atkārtosim vērtēšanu un redzēsim, kā tad ir veicies projektam ar šo uzlabojumu. Tagad es gribētu šeit parādīt minimālos kritērijus, kuriem ir jāizpildās, lai mēs vērtēt pēc fair principiem. Un, nu, šie uzreiz jāsaka, ka šie kritēriji vairāk ir no mūsu projekta skatu punkta. Nevarētu teikt, varbūt, ka viņi visos gadījumos jā, ir visiem pieņemami, bet nu, vismaz tas, kā mēs esam iekšēji projektā vienojušies, tad kā mēs vērtēsim šīs kopas. Un pirmkārt jau runa ir tikai par digitāliem repozitorijiem, kas pieejami tiešsaistē. Nu, labs piemērs ir tas pats Zenodo repozitorijs, kurš gan nav mūsu reģiona repozitorijs, to izstrādājuši CERN cilvēki. Tāpēc, bet viņš, es viņu tikai pieminu kā piemēru šeit. Un, ja mēs runājam, piemēram, par datu bāzi, kas atrodas kādā laboratorijas datorā, tad šis droši vien nebūs īsti publisks repozitorijs, ja vien nu, šis dators nedarbojas kā serveris. Tāpat kā arī Excel tabula, droši vien mēs to nevaram uzskatīt par repozitoriju. Otrs kritērijs, zināju, vai šis repozitorijs satur zinātniskos datus. Tad mēs ir tādus, kas satur zinātniskos datus. Un, bet šis jautājums mums ir arī ļoti daudz prasījis diskusiju projektā, kas tad īsti ir zinātniskie dati, jo no vienas puses tie varētu būt dati, kurus var izmantot pētniecībā. Tātad jebkurus datus jau galu galā var izmantot pētniecībā, arī ja tie ir kaut kāda valsts institūcija dati vai statistika. Bet nu, mēs projektā esam vienojušies, ka tomēr mēs aplūkosim tikai tādus repozitorijus pētniecības procesā. Nederēs arī repozitorija, kas ir atvērtās piekļuves publikāciju repozitorija vai rakstu krājumi, ja, protams, tur nav arī dati klāt pievienot vienlaicīgi. Bet izņēmums, piemēram, būtu tāds repozitorijs, kurā ir digitāli materiāli, tātad digitalizēti materiāli, piemēram, vēsturiski audio ieraksti, attēli, kas parasti jau tiek digitalizēti pētniecības ietvaros vairāk. Trešais jau tas, ko arī Jānis pieminēja, ir ļoti svarīgi, lai dati būtu unikāli identificējami. Vai nu tas ir interneta adrese, kura ir unikāla šiem, šai datu kopai, vai arī, piemēram, Digital Object Identifikators, kas arī ir otrs veids, kā var šos datus padarīt unikāli atrodamus. Un šeit ir piemērs arī ielikts prezentācijā, piemēram, no RTU repozitorijā ir datu kopa, kurā ir indeks 243, tad cita datu kopa attiecīgi būs ar citu indeksu. Un visbeidzot, tad arī svarīgi, lai mēs varētu piekļūt vismaz šajā repozitorijā, varētu piekļūt metadatiem, jo pašiem datiem nevienmēr obligāti jābūt atvērtiem un pieejamiem, bet tomēr, lai izmantotu arī automatizētu vērtēšanu, mums ir vajadzīgs piekļūt metadati. Nu jau pieminētais Zenodo, šādi izskatās repozitorijas, kas atbilst lielā mērā fair standartiem. Tātad šeit mēs varam repozitorijā meklēt datu kopas dažādās tēmās, šīs datu kopas iespējams arī saglabāt dažādos formātos un šeit apakšā slaide ir redzams arī, mēs viņu novērtējām ar automātisko fair vērtēšanas rīku un viņš ieguva 16 punktus no 22. Tas ir patiesībā ļoti labs rādītājs, jo cik es esmu tā saprece, šobrīd tāda ideāla repozitorija, kas iegūtu maksimālo punktu skaitu, nemaz nav.
Šeit ir redzami tie repozitoriji, kurus mēs varējām atrast Latvijā, kurus mēs gan meklējām, gan saka, prasot cilvēkiem, gan nu, es domāju, pētniekiem, gan arī paši meklējām internetā un dažādos reģistros. Es ļoti pieņemu, ka tie nav visi. Iespējams, ka ir vēl kādi, par kuriem mums nebija informācija vismaz šajā pirmajā projekta fāzē, bet noteikti, ja jūs zinat vēl kādu repozitoriju, kas ir datu repozitorijas un ideālā gadījumā zinātnisku datu repozitorijas, droši varat arī ierakstīt čata logā un mēs šo informāciju vēlāk izmantosim projektā. Un šeit es esmu sagrupējušos repozitorijus trīs kategorijās. Tie sarkanie būtu tie repozitoriji, kuriem mēs nevaram piekļūt, jo viņiem ir slēgta piekļuva metadati. Tātad šie repozitoriji nevar tikt novērtēti ar šo automatizēto rīku. Protams, mēs varētu prasīt piekļuves tur paroli šiem repozitoriem, bet nu, vismaz projektā mēs šādus repozitorijus nevērtēsim. Zeltenie repozitoriji ir tie, kuri manuprāt, neatbilst zinātnisko datu repozitoriju statusam, nu, ka tajos atrodamie dati īsti nevarētu tikt uzskatīti par zinātniskiem datiem, bet nu, tur arī ir strīdīgi atsevišķas datu kopas arī varētu tādas būt. Tāpēc es viņus, kā saka, neizslēdzu pilnībā, jo, piemēram, tas pats Latvijas atvērto datu portāls data.gov.lv, viņā ir arī ievietotas kopas no bibliotēkas nacionālās un Un, nu, un šīs kopas arī varētu tikt uzskatītas par zinātniskiem datiem. Starp citu, data.gov.lv, ja mēs vērtējam pēc fair, ar fair, pēc fair kritērijiem, šobrīd iegūst visaugstāko vērtējumu. Pagaidām gan es negribu runāt par katra repozitorija reitingu, ja, bet nu, tāda informācija. Nu, un savukārt tie zaļie ir tie repozitoriji, kas vairāk vai mazāk vismaz atbilst minimālajiem kritērijiem, un tālāk jau mēs projektā veiksim arī šo repozitoriju vērtēšanu. Šeit ir piemērs par mūsu RTU, zinātnisko datu repozitoriju. Patiesībā jau pašā sākumā, kad mēs sākām interesēties par fēru un sākām arī skatīties, vai mūsu repozitorijas kaut kādā mērā tam atbilst, tad mēs atklājām, ka nu, pirmkārt jau tas repozitorijas vispār nebija pieejams publiski. Kā saka, no ārienes neviens viņam nevarēja pieslēgties, bet to mēs diezgan operatīvi ar mūsu IT departamentu atrisinājām, un šobrīd tās datu kopas, kas ir mūsu repozitorijā, ir pieejamas arī publiski. Bet ar to jau problēmas te nebeidzās, kad mēs jau skatījāmies tālāk, tad secinājām, ka lai arī te metadati ir redzami, tātad metadati šeit būtu gan šie ieraksti, kāds ir datu kopas nosaukums, kad viņi ir radīta, kādas ir piekļuves tiesības, kāda licence, šie visi metadati. Bet šie metadati ir redzami tikai cilvēkam, kurš aplūko šo lapu, bet ja šo pašu darītu automatizēts rīks, tad viņš tos metadatus neredzētu, jo viņi nav saglabāti atbilstoši standartiem. Tātad šo lapu veidojot, programmētāji neko nav zinājuši par fair principiem un arī par dažādiem standartiem, kā saglabāt metadatus. Līdz ar to šis ir vēl viens uzdevums, kas ir jāveic, lai šo repozitoriju padarītu labāku, tas ir padarīt metadatus mašīnu lasāmus. Nu, te nedaudz salīdzinājumam tāds viens slaids par situāciju Ziemeļvalstīs, tātad runi par Dāniju, Zviedriju, Somiju un Norvēģiju un par dažādu jomu repozitorijiem šajās valstīs. Nu, šeit var redzēt, ka tie zilie lauciņi varētu būt atbilstoši fair datiem, ja, un tie pārējie sarkanie dzeltenie ir vai, nu, kuri absolūti neatbilst, vai kur šobrīd notiek uzlabojumi. Tad mēs redzam, ka patiesībā jau Ziemeļvalstīs arī vēl daudz darba darāms, lai padarītu datu sfēru. Šeit ir apkopojums no RET3 datu repozitoriju reģistra, kādas tad tiek izmantotas platformas repozitoriju būvēšanai. Un, nu, pirmais jau secinājums ir tāds, ka, kā redzam, tad visvairāk no visiem repozitoriem ir uzbūvēts uz nestandartizētām platformām. Nu, tas ir līdzīgs gadījums kā RTU, kur
organizācija pati ir uzprogrammējusi savu repozitoriju. Ja skatāmies tālāk, tad Dataverse ir trešajā vietā. Un Dataverse ir tā platforma, kuru šobrīd tā kā ir doma attīstīt vairāk arī Latvijā. Tur iniciatīva nāk no Izglītības zinātnes ministrijas, arī Nacionālā bibliotēka šo atbalsta. Un, nu, mēs no projekta puses arī uzskatām, ka izvēlēties Dataverse nebūtu slikti, jo tad automātiski mēs jau spētu izpildīt PR prasības, varbūt ne uzreiz visas, bet nu, ar laiku uzlabojot datu kopas un metadatus, mēs noteikti varētu saņemt arī pietiekami labu fair reitingu. Nu, un nobeidzot manu prezentāciju, vēlreiz gribas secināt, jā, ka Latvijai diezgan tāls ceļš ejams zinātnes datu repozitoriju jomā, jo šobrīd mums nav neviena nacionāla līmeņa datu repozitorija. Nu, un arī fair šobrīd vēl ir, ieviešana ir vēl tikai pašā sākumā, un šeit ir arī viens tāds interesants pētījums no Eiropas komisijas puses, ka ja Eiropas Savienība ieviestu fair datu principus, tad varētu ietaupīt līdz pat 10 miljardiem eiro gadā, nu, kas nav maza summa, un kā jau es tur iepriekš rādīju, ka ja mēs, piemēram, runājam par COVID-19, tad iespējams, ka fair dati ļautu arī glābt vairāk dzīvību, ja? Vai arī nākotnē, ka būs citas pandēmijas, tad ja dati uzreiz jau būs šajos standartos, iespējams, ka tas palīdzēs labāk šos datus analizēt un pieņemt ārtrākus lēmumus un risinājumus. Tas arī būs viss no manas puses. Liels paldies! Liels paldies, Lauri un RTU komandai! Mēs esam izgājuši savu prezentācijām ar 16 minūšu kavēšanos. Paldies visiem, kas vēl turās. Mums ir viens anonīms jautājums par to, kā pētniecības projektu fāzē plānot atvērtās piekļuvas izmaksas, ja, no, ja jānodrošina ir, lai publikācija būtu žurnālos, kur ir un datu bāzēs visbiežāk šī žurnāla no brīvpieejas. Jīti, varbūt tu gribētu komentēt? Tas ir atkarīgs arī, kas ir pētniecības projekta prasīts, vai tur ir prasīts, ka jābūt obligāti atvērtā piekļuvē vai nē. Teorētiski jau cenas ir jānoskaidro pie konkrētā žurnāla izdevēja, un tā mēs noskaidrojam, cik tas mums izmaksās, ja tas ir maksas žurnāls. Otrs variants ir panākt vienošanos ar žurnāla izdevēju, ka viņš ļauj mums šo publikāciju, ja mums ir prasība no projekta finansētāja to dot atvērtā piekļuvē, tad panākt vienošanos ar žurnāla veidotāju, ka viņš ļauj ievietot recenzēto, es šodien otrajā seminārā stāstīšu sīkāk, recenzēto respektīvi postprint publikācijas versiju, tā ir versija, kas ir nevis žurnāla formātā noformēta, bet tā ir versija, kurai ir veikta recenzēšana, bet viņa vēl nav tātad noformēta žurnālā dizainā, izskatā nav piešķirts lapstuši numuri, žurnāla nosaukums nav redzams uz lapas un tā tālāk. Šo var vienoties ar žurnāla veidotāju, ka šo publikācijas versiju drīkst ievietot repozitorijā, un tad mēs būsim izpildījuši prasību par atvērtu piekļuvi. Tas ir jāmēr, nu, un ir tur, piemēram, ir līguma paraugi, ko varēsiet redzēt arī šīs dienas prezentācijā, kuri ļauj mums dod iespēju arī, nu, jau ir gatavi paraugi, kā noformēt šos pielikumus pie mūsu līgumiem, uzdodam savu publikāciju, kad mēs vienojamies ar žurnāla veidotāju. Ceru, kas atbildēs jautājumu. Primāri ir jānoskaidro no žurnāla veidotāja, cik tas maksā. Nereti arī varbūt cenas, piemēram, žurnāla veidotāja mājaslapā. Otrs variants ir tātad vienkārši vienoties, nu, tas nav vienkārši, jāvienojās ar žurnāla veidotāju, ka viņš ļauj mums šo vainu, nu, visdrīzāk, ka postprint versiju varētu ļaut ievietot repozitorijā. Ja ne uzreiz, tad vismaz pēc embargo perioda, pēc 6 vai pēc 12 mēnešiem atvērtā veidā. Paldies, Gita. No savas puses varētu komentēt apvāršanu 2020 kontekstā, ka tas ir tā kā rakstot projektu, tur ir tā kā budžetā jānorāda, kādas ir tās iespējamās izmaksas. Tas ir tas, kāpēc ir jāzina, kādas ir tās izmaksas tā kā šajos žurnālos, lai to var tā kā jau projektu rakstot, ierakstīt budžetā, lai pēc tam no tās problēmas. Jo pēc tam realizējot projektu, ja nav budžetā šī līnija paredzēta, pēc tam var būt problēmas, kā
tādā veidā, kurš šo nauru dabūt. Un tāpēc vienkārši to jau tā kā rakstot projekts un konsultēties ar citiem projektu partneriem, tā kā vienkārši jānorāda tā kā šajā sadaļā jau rakstot projektu, lai pēc tam nav problēmas. Es domāju, ka mēs pirmo mūsu semināru šodien varam beigt. Tie, kas ir pieteikušies uz otro semināru 2003, laipni gaidīsim jūs atpakaļ. Un tad es ceru, ka mums ar visā tehnisko daļu viss būs labi beidzies, un mēs varēsim jums nosūtīt pēc tam gan prezentācijas, gan cerams arī ierakstu. Tā kā liels paldies, un gaidīsim arī jūs atsauksmi par to, kā jums patika šis semināri, un kas ir vēl pietrūcis. Jo, principā, es ceru, ka šāda veida tā kā semināri par atvērto zinātni būs tikai sākums, jo, kā jau mūsu viens no panelistiem teica, ka vēl atviet tās ceļšējams, gan depozitorijas kontekstā, gan vispār arī izpratnes veidošanā par visiem šiem jautājumiem. Tā kā es ceru, ka kopīgiem spēkiem mums izdosies. Un paldies visiem panelistiem par laiku un iespēju šeit būt. Varbūt jums ir vēl kādi arī pašiem noslēguma komentāri vai vārdi, ko jūs gribētu teikt tiem, kas vēl ir palikuši mums klausīties. Jo mums bija ļoti liels apmeklētājs. Mēs šodien bijām tā kā pie 90 cilvēkiem, kas klausījās šo semināru. Tā kā liels, liels paldies par atsaucību un interesi. Ir kādi komentāri no kolēģiem panelistiem? Jā, paldies visiem, kas pievienojās šim semināram un noteikti aicinu rakstīt Nacionālam atvērtās piekļuves dienestam, ja ir kādi jautājumi, atbildēsim, noskaidrosim. Paldies. Nu, mēs no RTU arī sakam paldies, jā, ka mūs uzaicinājāt un ja kādam ir kādi papildinājumi gan par repozitorijām vai kādas citas idejas, tad mēs arī esam atvērti un saku, tāpat arī esam gatavi atnākt vēl uz kādu jūsu semināru. Jās paldies. Tad uz sadarbību un uz tikšanos drīz jau. Jās, visu labu. Visu labu.